Re, viss ēters ir te! Lielā daļā Eiropas joprojām anticiklona ietekmē saglabājas sauss, saulēns un arī silts laiks. Tā, piemēram, vakar Skandināvijas dienvidos gaisa temperatūra paaugstinājās līdz plus 28 grādiem. Par nokrišņiem tad šodien lietus ir gaidāmas daudz vietu Francijā, arī Briķu salās tāpat nokrišņi stipri ir gaidāmi vietām Alpu reģionā un vietām arī Itālijā. Par gaisa temperatūrām kāds gaidāms šodien Eiropas lielākajās pilsētās. Atēnās plus 29 grādi nokrišņi nav gaidāmi. Budapeštā plus 27. Romā nedaudz uzlīs un gaisa temperatūra sasniegs plus 26 grādus. Marseļā plus 21 grāds. Madridē un Lisabonā nokrišņi ir mitējušies un tur gaisa temperatūra šodien no plus 23 līdz plus 24 grādiem. Lietaina diena Parīzē līdz plus 22 grādiem un stipri līs Londonā līdz plus 17. Briselē bez nokrišņiem plus 22, karsta diena Berlīnē plus 27. Varšavā saulēns plus 23. Viņā plus 18, Maskavā tikai plus 13 grādi un debesis lielākoties apmākušās un ir gaidāmas lietus. Tallinā un Helsinkos plus 13, plus 14. Par laikapstākļiem Latvijā, tad šodien Latvijā starp mākoņiem uzspīdēs sauli, vairāk mākoņi būs koncentrējušies valsts ziemeļa austrumos, vietām ir gaidāms arī pavisam neliels un īslaicīgs lietus. Gaisa temperatūra Kurzemē no plus 17 līdz plus 19 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 18, Vidzemē no plus 14 līdz plus 16, Latgalē no plus 15 līdz plus 17. Un valdošais būs lēns līdz mērens ziemeļa austrumvēš un bioloģiskā laika prognoze šodien otrā, tātad labvēlīga. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā šis rīts ir ar nelielu mākoņu daudzumu gaisa temperatūra plus 16 grādi. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs sauli ir iespējams pavisam neliels un īslaicīgs lietus. Gaisa temperatūra Rīgā no plus 17 līdz plus 19 grādiem un valdošais būs mērens ziemeļa puses vējš. Par laikapstākļiem brīvdienās, tad naktīs vējš pierims un daudz viet ir gaidāma migla. Naktis valsts austrumos būs diezgan dzestras, naktī uz svētdienu no 0 līdz plus 5 grādiem. Nedaudz siltāk piekrastē, plus 8, plus 13. Sestdienas starp mākoņiem spīdēs saule, tomēr vietām ir gaidāmas arī nelielas lietus, tas galvenokārt dienas pirmajā pusē un pusdienas laikā. Sestdien dienā plus 12, plus 17 grādi, svētdien pārsvarā bez nokrišņiem, bieži spīdēs saule un gaisa temperatūra sasniegs plus 12, plus 17 grādus.